Kriptovalūta ir elektronisks maiņas vai maksāšanas līdzeklis, kas pēdējo gadu laikā ieguvis ievērojumu popularitāti interneta vidē. Lai to ražotu jeb raktu, nepieciešams daudz datoru jaudas, kas, protams, savukārt prasa daudz elektrības. Šo procesu sauc par kriptomainingu, un to var veikt ne tikai no sava datora, bet arī pieslēdzoties svešai ierīcei. Kriptomainings ir uzbrukuma veids, kad upura ierīcē, parasti tas ir dators, tiek instalēts vīrusus, kurš tad izmanto tās ierīces resursus, lai veiktu to kriptovalūtas ražošanu. Un tad sūta šo te saražoto valūtu, jeb šo kripto prom uz uzbrucēju kontrolētu kontu. Pagājušajā gadā Latvijas telekomunikāciju operatori novērsuši miljoniem gadījumu, kad šādā veidā ļaundari nelegāli pieslēdzas svešu cilvēku datoriem. Ja mēs paskatāmies tādu top 3 krāpniecības veidiem, tad godpilnā trešā vietā pēdiņā sakot šis krāpniecības veids ir ierindojies pēdējā mēneša laikā. Pazīme, ka tas varētu būt noticis, datora darbība kļūst skaļāka, palēninās tā darbības ātrums. Tomēr neko citu cilvēks arī nepamana. Viss notiek samērā nemanāmi. Turklāt paralēli kriptomainingam, ja krāpniekam jau ir piekļūt cilvēka datoram, tas var censties veikt arī citus noziegumus. Dažkārt šīs ļauntūras kombinējās un līdz ar šīs ļauntūras to komplektu notiek gan šī datu iegūšana, gan paroļu iegūšana, gan ekrānu skanēšana un citas nelabēlīgas lietas. Kompānijā TET norāda arī uz citu tendenci saistībā ar kriptonaudas rakšanu. Ir bijuši gadījumi, kad uzņēmumu IT darbinieki pieslēdz savu kompāniju sistēmām un kriptovalūtas mēģina iegūt šādā veidā. Kādu laiku atpakaļ, nezinu, tagad varbūt pēdējā pusgada laikā nav neviens gadījies tāds pieķerts, bet tad darbinieki uzinstalē uz savus ierīces šīs te kripto valūtu ģenerēšanas programmatūras un izmanto uzņēmumu resursu, uzņēmuma elektrību, savu personīgā labuma gūšanai. Un tas ir patiesībā diezgan bieži sastopams. Lai maksimāli no kiberuzbrukumiem izvairītos, telekomunikāciju uzņēmumi aicina savas ierīces aprīkot ar aizsardzības sistēmām. Krišs Kairs, Olfs Peršavits, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.